Labvakar, aiz draugi, kolēģi un mītas mūzikas mīļotāji. Jāsāk ar paldies jums par klātesamību šeit. Un man ir tas gods mikrofonu ierakstu vārdā teikt pirmos vārdus un pirmajai sveiktāju. Un galvenais jau, manuprāt, vārds ir prieks. Ir tas prieks par to, ka Aija, mēs atkal strādājam kopā, ja mikrofonu ieraksts strādā kopā. Ir prieks par apjomīgu, varenu un skaistu projektu, kurš ir noslēdzies. Un prieks, ka no šodienas tas ir arī albumā un CD formātā. Un tādēļ ar šo prieku es vēlos teikt paldies Aijai par sadarbību. Un paldies! Un dodu vārdu arī Aijai. Paldies! Čau visiem! Čau! Mēs īstenībā ir tā sajūta, ka nu, pirmkārt albums, šis albums ir tāda garā distance, tas ir maratons, un mēs viņu turpinām vēl skriet, un pēc stundiņas mēs viņu būsim nozgrējuši, bet pēdējo finišu taisni mēs labprāt skrienam kopā ar jums, ar jūsu atbalstu, ko jūs sakat par to. Un, ja? Jā? Labi? Jā? Un es esmu bišķi uztraukusies. Es bišķi, bet ļoti. Labi, vislabi. Bet viss būs baigi labi, tikko mēs sāksim spēlēt. Un paldies, ka jūs esat atnākuši tik kuplā skaitā. Viss tik daudz. Tik priecīgi, smaidīgi. Un neko, nu, es laikam sākam. Es domāju, ka es mazāk runāšu, dziedāšu. Tas man labāk padodas. Un tad jau tālāk visi paldies. Un, jā. Jā, nu, es ceru, tas ir rokoncerts, tā kā varat arī celties un dejot un priecāties. Un tā. Lai top! Давай давай visu šajā albumā. Paldies. Ir viena jauna, jo talentīga komponiste, kurš šodien nav kopā ar mums, bet viņa domās ir ar mums, iespējams tiešai. Un viņas vārds ir Ilze Fārte.
Viņa ir uzrakstījusi vienu ļoti, ļoti skaistu koķetu un ļoti trāpīgu dziesmu. Tevi ķert. Thank you.
Jānce. Tāda liriskā daļa ir beigusies. Mēs sākam blēņoties. Man liela daļa jau ir dzirdējusi šo dziesmu. Tie, kur intensīvi sako līdzi. Tie, kur ne, tie to iemācīsies un tāpat dziedās līdzi. Blēņas! Paldies, tēt!